Ilgu laiku iebraucot Madonas pilsētā, skatam ceļa malā pavērās pelēka un drūma ēka, saruna no valodā kombikorms, kas jau ilgu laiku netika apsaimniekots. Vienīgi pārgalvīgi jaunieši tajā laiku pa laikam mēģināja uzdrābties. Pagājušajā gadā to iegādājās lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Latraps un plānojot zonas attīstību izlēma ēku demontēt. Mums kā kooperatīvam iegādājoties šo te objektu bija vecais kombikorma rūpnīcas komplekss ar savām vecajām ēkām, lai varētu, teiksim, attīstīt savu tālāko darbību un veikt kaut kādas jaunas investīcijas objektu būvniecībā bija nepieciešams veco ēku vienkārši sagraut. Nu, un piedāvājumi bija dažādi un izvēlējāmies šo ceļu, jo tas likās arī visdrošākais un efektīvākais variants kādā veidā to izdarīt. Vienīgais Madonā eksistējušais un saglabātais rūpnieciski pieejamais dzelzceļa atzars, kas tiepjas gar 6 hektārus lielo teritoriju, ir svarīgākais no iemesliem, kāpēc Latraps izvēlējās šo vietu jaunas industriālās zonas izveidošanai. Risinām sava kooperatīva, šinī gadījumā Latraps kooperatīva, tādu nu, nākotnes plānu, kas praktiski šorudeni jābūt realizētam graudu līnijas izbūve ar atkraušanas līniju uz šī te dzelzceļa pievada. Tātad, nu, principā uz rudeni augusta mēnesi mums ir paredzēti uzbūvēt 3 jauni graudu bunkuri pārkraušanai, elektroniskie dzelzceļa svari un pieņemšanas zona ar atkraušanas līniju uz dzelzceļa. Plānots pakalpojumu piedāvāt arī citiem uzņēmumiem. Šī objekta pakalpojumas nākotnē ir paredzēts arī sniegt nu, vietējiem uzņēmējiem, kuri gatavi attīstīt savu darbību, izmantojot tieši dzelzceļa infrastruktūru, jo tā mums šobrīd ir ekonomiski visizdevīgākā no kravu transportēšanas viedokļa. Lai ēka sagrūtu, bija vajadzīgas vien pāris sekundes. Teritorijas atbrīvošana no gruvešiem prasīs aptuveni mēnesi. Lai gan ēkas spridzināšana netika izziņota kā publisks pasākums, cilvēki uz kombikormu plūda no malu malām. Liela daļa no tiem vēsturisko mirkli iemūžināja savās fotokamerās un telefonos.